Re, viss ēters ir te! Bet kara bēgļu vidū mēnešiem ilgi gaidīta ziņa par Krievijas atkāpšanos no okupētajām teritorijām Ukrainā. Ukrainas armijas ieiešana Hersonā liek domāt, ka viss, ko ģimenes ir pārdzīvojušas, nav bijis velti. Tā saka Ventspilī dzīvojušās sievietes ar bērniem, kas pamatušas Hersonu vēl salīdzinoši nesen. Tomēr brīdinam, ka šajā sižetā varētu būt redzami arī nepatīkami kadri. Хорошо. Сынок, ну если что, напиши ему, да ладно. Svetlana Zešinskaja mēģina sazvanīt dzimto Hersonu ikdienas, jo tur palicis 20-gadīgais dēls. Vārdos nesot izsakāms prieks ar kādu sagaidīt ziņu par Hersonas pilsētas un vairāk apgabalu atbrīvošanu. Bet telefons sakari pārtrūkst kopš 11. novembra, jo okupācijas karaspēks atkāpies izpūstot ne tikai tiltus, bet arī pilsētas sakaru turņus. Man bija sajūta, ka nenodzīvošu līdz savai dzimšanas dienai, jo tad, kad lidoja iznīcinātāji un sprāga bumbas, tas bija tik ļoti šausminoši. Es tik ļoti gribu dzīvot. Svetlana Latvijā ieradās ar savu 5-gadīgo dēlu pirms pusotra mēneša. Oktobrī ģimenei pievienojās arī radiniece ar 3 dēliem. Rudenī šķitis, ka Krievijas karaspēks tik ātri neizies no pilsētas un palika kļuvis pārāk bīstam. Vairāk kā pusgadu ģimene, tāpat kā daudzi tūkstoši Hersonas iedzīvotāji, ik dienas ar Ukrainas karogiem devušies protestu mītiņos pret referendumu un Hersonas pievienošanu Krievijai. Līdz kādu dienu vīrs un dēls arestēti. Ar maistiem galvās te izvest no dzīvokļa un pazuduši 9 dienas. Es biju gatava. Savu mazāko bērnu, Nazaru, nākamajā dienā pēc tam, kad aizveda vīru, atdevu savai māsai, jo es zināju, pēc manis var atnākt. Es gulēju ar drēbēm, jo man telefonā bija pietiekami daudz informācijas, par kuru mani varēja arestēt. Lai arī ģimenei bija aizliegts izbraukt no pilsētas, viņi nolēmuši riskēt. Šobrīd Hersonā nav ne elektrības, ne siltuma apgādes. Arī nesen uz Latviju atbēgusī Svetlana Bogačiks savus vecākus pēdējo reizi sazvanīt varēja 16. novembrī. Bet Latvijā ģimenei vairs nav bail par savu dēlu drošību. Es arī baidījos, ka viņu smeklēs, iesaugs tajā armijā. Mēs bēniņos bijām sagatavojuši vietu, kur viņš slēpās, un viņi nekur negāja. Reizēm vien ūdeni nopirkt. Zēni sēdēja kā ieslēgti. Ukrainietis aizgūtnēm stāsta, kā slēpušas savus dēlus, kā sargājušas jaunas meitenes, kā Hersonā pazuduši cilvēki, kā armija šāvus uz miermīlīgiem demonstrantiem. Tas bija bīstami, jo sākumā viņi mūs vienkārši klausījās, tad šāva gaisā, tad jau sāka šaut ar gumijas lodēm, vēl vēlāk ar patronām pa kājām. Svetlāns Zešinskais dzīvesvietā Hersonā no 300 kaimiņiem esot palikuši vien 20. Tie pārsvarā esot gados vecāki cilvēki. Kara bēglis stāsta, ka okupācijas režīms hersonieši nesot salauzis. Viņi nesot skatījušies Krievijas propagandas televīzijas kanālus, esot iesājušies par jaundzimušo pilsonību, ja izsniegts Krievijas federācijas dzimšanas apliecības, slēpuši Ukrainas karogus un ir pārliecināti, ka vienu dienu visi, kas devušies bēgļu gaitās, atkal satiksies dzimtajā Hersonā. Gonda Pūrniec, Andris Henin Kurzemes televīzija.